Šajā spēlē par uzvaru cīnījās 8 un 9 gadus veci bērni. Versijas par notikšo, kas tieši izraisīja vienu vecāku uzbrukumu otram, ir vairākas. Uzrunātie vecāki par redzēto sašutuši. Viņu bērnu spēlēs nekas tāds iepriekš neesot bijis. Viena bērna māte un basketbolists saka, ka galvenie cietušie ir bērni. Tas ir, manuprāt, vissmagākais tajā pasākumā un arī nu, tas ir tas, ko vecāki mēs savā starpā runājam, ka tas nebija jāredz bērniem. Vecākiem patīk komentēt to situāciju, kas ir laukumā, patīk komentēt un pamācīt. Un man šķiet, ka tā problēma radās tur, ka vienkārši mēs paši nemākam savu kultūru savākt. Latvijas basketbola savienība lēmusi diviem iesaistītiem gadu liekt vērot spēles. Savienība par notikšo ziņojusi policijai. Basketbola savienībā pauž, ka arī viņi par šādiem gadījumiem dzird arvien biežāk. Treneris, kurš nepārstāv nevienu no iesaistītajiem klubiem šajā konfliktā, skaidro, ka daļa vecāku šķietami kļūst arvien dusmīgāki un neapmierinātāki. 99% ir ļoti labi atsaucīgi, saprotoši, vecāki, ticiet man, cepuru nost un nav vārdam vietas, bet šis 1% ir tie, kas tā kā medus mucā darbus pilienas. Un manas domas ir tādas, kāds ir redzot cilvēkiem šī dzīve kļūst grūtāk, un viņiem ir vajag izlikt savas ambīcijas, savas nepiebildītās vēlmes dzīvē vai kā viņiem gribās tās iznest uz āru. Un, diemžēl no tā viņi nesaprot, ka cieši jau mūsu bērni. Un bijušais Latvijas hokeja izlases spēlētājs, tagad hokeja treneris Krišjāns Rēdliks saka teju to pašu. Vairākums vecāku ir pozitīvi, bet pietiek vien ar dažiem, lai šausmu stāstu netrūktu. Es esmu redzējis, kur ir trāka mamma līd pār bortam un gribēja tagad tiesnes pateikt, ko viņi izdomāja. Tā kā ir tādi gadījumi bijuši. Bet kāpēc? Abu sporta veidu treneri ir viensprātis. Vecāki vēlas caur bērniem piedzīvot savus sapņus. Pat varbūt bērns nav tas, kas grib to, bet viņš ir tik jau pārdomājies, pārgribējies, kad vajag kaut ko, ka viņš pats ir lielā disbalansā. Nu, tad iet pāri un tad gribās pierādīt to savu taisnību visai pārējai pasaulē. Nu, divi tādi satiekās un gatavs. Jebkādus pārmetumus par treneru darbu abi arī neatzīst par pamatotiem. Un risinājums – izglītība, un ne jau bērniem, bet vecākiem. Viņi ir jāizglīto, kādas ir normas, kāda ir jāuzvadās vecākiem, un kas ir pieņems, kas nav pieņems, un kādas arī ir sekas. Jo mēs jau kurš to viņiem teiks? Tas ir mūsu sabiedrības, tas ir treneru sabiedrība, tas ir treneru uzdevums, tas ir vadības uzdevums, tas ir Latvijas hokeja federācijas uzdevums, tas ir ministru uzdevums, tas ir valdības uzdevums, tas ir latviešu uzdevums, kā tāds. Un šajā situācijā viss absurdākais ir tā, ka šie vecāki savu bērnu klātbūtnē, teiksim, es savu bērnu, mazbērnu klātbūtnē pat rūpis vārdus cenšos iespēju robežās nerunāt, bet tur notiek tas, kas notiek, cilvēka sišana pa seju. Tagad Latvijas basketbola savienība gaida valsts policijas izvērtējumu par notikušo. Pēc tā savienība pauž, ka sodu iespējams mainīs. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.